Dziesmu un Deju svētku noslēguma koncertā Zvaigžņu ceļā būs viena ļoti, ja tā varētu teikt, aktīva tautas dziesma. Raimonda Paula apdarē, dziesmas nosaukums Sasala Jūrina. Tā ir Kurzemnieku dziesma ar īpašu skanējumu un dialektu. Pēdējos gados tā ir ļoti iemīļota arī dejotāju vidū, bet šogad to izpildīs koristi arī dzem. Vairāk redzēsiet Ulda Birziņa sižetā. Raimonda Paula Sasala Jūrina ir salīdzinoši jauna dziesma dziesmu svētku repertuārā. Šoreiz Mežaparkā tā izskanēs tikai otro reizi un kopā ar kopkoru to izdziedās dziedātāji Ance Krauze. Ļoti tautiski, tīpaši pats tas solo, ko dziedām. Viņš arī vienmēr to, nezinu, skudriņas, kas ir tīpaši klausoties vairāk, kā dzied šī solista. Pirmo reizi Sasala Jūrina izskanēja 2003. Gada dziesmu un deju svētku noslēguma koncertā Mežaparka lielajā estrādē. Veidojot 2008. Gada dziesmu svētkus, mēs uzrunājām maestro Raimondu Paulu radīt kādu Kurzemes dziesmu ar tādu spilgtu Kurzemes piestatienu. Un toreiz atradām šo tekstu Sasala Jūrina, un Raimonds atnesa diezgan veikli, uzrakstījis vienu smuku melodisku apdari šai visai lietai. Un lika man vēl sataisīt tādu pavadījumu lietas, lai tur būtu apakšā, kas to, ko tur vīri varētu dziedāt uz dim-dim, ko es beigās sakomponēju pats turklāt visam tam. Tā ir ordināla tautas melodija. Starp citu, man liekas, no Alsungs, no tiem, tur no tiem rajoniem. Jā, jo viņi jau dzied ar viņu ar to Jūrini, jau mums nav tā, tas ir viņa dialekts. Jā. Kaut kā laimējās piemeklīt pavisam citu ritmu šai dziesmai. Jā. No laba braukšana dzintara zemē, Sintoro vidīnos lūko tiesau. No laba braukšana dzintara zemē, Sintoro vidīnos lūko tiesau. Daudz man palīdzēja kaut kā pavisam nejauši. Padomēju, pagaidu, tani vidus daļā, tur kaut kas trūks. Es domāju, pasauksim Ants Krauz ar visu savu, to sauktu Alsūgs, ja to tembari, ja, tā, ko viņi bija slaveni. Un Ancī tiešām ļoti skaisti to iedziedāja. Pēc dziesmas pirmatskaņojuma Mežaparkā skatītāji un kordziedātāji lūdz to atkārtot. Dziesma kļūst ļoti iemīļota arī dejotāju vidū. Neskatoties uz to, ka es uz tiem dejotājiem skatos un diezgan šķīvi, vienmēr, bet šajā gadījumā bija jāatdzīst tas, ka tas numurs ir izdevies. Šogad virsdiriģenta Romāna Vanaga vadībā Mežaparka lielajā estrādē tā izskanēs vēlreiz. Būs gan dejotāji, gan kori un, protams, arī solists Ance Krauze. Ulds Birziņš, Jānis Eicāns, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.